Labrīt visiem! Es esmu Liene no Vidzemes augstskolas, un mums, kā jau mēs arī, bet arī teicām, jums ir būt tas gods būt vieniem no vairāk 80 skolām, kur mēs ar Latvijas universitāti un kultūras ministrijas atbalstu braucam par riņķī pa visu Latviju un stāstam jauniešiem par mēdīpratības lietām. Un varbūt, ka mēs pirms sākam, un lai mēs visi iesildītos arī, droši vien vārds mēdīpratība ir dzirdēts, vai ne? Droši vien atciet iekšā. Rekur mums ir jautājums arī tiem, kas ienāca. Tad, kad jūs dzirdat vārdu mēdīpratība, kas jums nāk prātā? Kāds ir tāds cilvēks, kas zin, kas ir mēdīpratīgs? Kāds viņš ir? Ko viņš māk? Vai ko viņš nemāk, ja viņš nav mēdīpratīgs? Kaut kāds idejas? Uzstāties priekšā kamerā? Tas arī, jā, droši vien, ka viņš zina, kā to saturu veidot, jā, jo mēs visi arī esam satura veidītāji, droši vien, ka jūs kāds arī sociālos medijos kaut ko savos nofilmējat, ieliekat, pastāstat, ja tas noteikti pieder pie mediju pratības. Kas tur vēl varētu piederēt? Par ko mēs uztraucamies tad, kad mēs sakam, ka, nezinu, piemēram, cilvēki tic visādākām muļķībām internetā? Kāpēc mums tas ir svarīgi? Jā, jā, jo tas nav tik nevainīgi, vai ne? Tas ir, mēs varam vienkārši izklaidēšanās pēc visādas muļķības skatīties, un ar to nav problēma, ja? Bet ja mēs sākam ticēt kaut kādām viltus ziņām, ja? Tad tam ir varbūt liels seks uz, gan uz valsts drošību, ja? Gan arī varbūt uz mūsu pašu veselību, uz mūsu kaut kādiem finanšu lēmumiem, ja? Jo ja mēs noticam, kā, nezinu, pieņemsim, slavens cilvēks mums pastāst, ka šajā te finanšu piramīdā vajadzētu ieguldīt naudu, bet beigās izrādās, ka tas cilvēks tur ir izmantots vienkārši un kāds viņam nezinot ir samontējis un uzlicis viņa galvu virsū šādai ziņai, tad finālā tur var sanākt visādi atkarībā no tā, cik mēs esam spējīgi atšķirt, kurā brīdī tas saturs, ko mēs esam dabūjuši, ir labs un kurā brīdī tur ir kāda problēma. Ja? Un tātad mēdīpratība ir lielā mērā stāsts par šīm lietām, un šodien mēs paskatīsimies uz tādām aktuālajām trīs lietām. Mēs parunāsim mazliet par TikToku, mēs parunāsim par tādu lietu, kas saucās angliski celebrity bite. Jā, bite ir ēsma, tie, kas makšķerē, zina. Tātad dažkārt smalavenības tiek viņiem pašiem nezinot izmantotas, lai palīdzētu mums noticēt kaut kādām muļķībām. Un tad mēs arī parunāsim par mākslīgo intelektu mazliet. Jo droši vien, kad arī esat pamanījuši, ka ļoti daudz tagad ir norūpējušies, kā tur īsti būs, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, ja, vai cilvēks paliks dumš, tāpēc, ka viņā vietā visu darīs mākslīgais intelekts, vai arī varbūt tur ir kāda cita riska, vai gluži otrādi, varbūt, kad ir ieguvumi, varbūt, ka mums nebūs vairs jādara kaut kādas lietas, bet katrā gadījumā, tāpēc, ka mums ir mākslīgā intelekta tehnoloģijas, tāpēc aizvien grūtāk būs atšķirt, kas ir oriģināls saturs, kas ir patiesība un kas ir varbūt speciāli salikts kopā un dažbrīd nevienkārši varbūt, lai paspēlētos vai nodarbotos ar mākslu, bet arī varbūt, lai mūs maldinātu. Ja? Un tā kā tas droši vien ir tas viens stāsts, ka pēc šīs zināšanas ļoti svarīgas, tāpēc, ka turpmāk tehnoloģijām attīstoties, aizvien grūtāk paliek atšķirt melus no patiesībām un tas, kas mums ir svarīgi principā kritiskā domāšana. Tā kā lielā bilde šī brīdī ir par to, kā es nevis pavēlkos uz to, ko man rāda, bet kā es lieku lietā visas savas zināšanas un spēju atšķirt. Un tas ir tas arī, kāpēc skolā ir jāmācās ļoti daudz dažādu priekšmetu, jo ja jums ir pamatzināšanas visādākos priekšmetos, ne tikai tajā, ko jūs domājat, ko jūs kādreiz dzīvē varētu darīt, bet mazliet par visu vai diezgan daudz par visu, tad šāda veida informācijas atšķiršana ir daudz vieglāka, ja, jo jums nav jāmeklē pamatlietas. Nu, lūk, parunāsim no sākuma par TikToku. Paceļ rokas, kas aktīvi lieto TikToku. Aha. Droši. Es arī lietoju, viss kārtībā. Kurš varētu piekrist no jums tātad trīs veidi tādas ziņas? Ja jūs piekrītat, sakat īkšķīts uz augšu, jūs nepiekrītat īkšķīts uz leju, un ja jūs tā pa vidu, tad savu ir šitā. Ja? Kurš no jums varētu piekrist šādam te apgalvojumam? Ja man ir jāizdomā, kā kaut ko izdarīt, man šķiet, ka ir vieglāk iet un meklēt TikTokā. Vai ne? Ļoti labs jautājums. Diez ko nē, kurš saka jā? Es saku jā, atšķirībā vai ne? Atšķirībā ko? Jā.
Par ko jūs droši meklētu informāciju TikTokā? Par kaut kāds idejas, kāds films skatīties. Jā, kas tagad ir atsauksmes par kaut ko, jā? Kaut ko uztaisīt? Ēdienu, tieši tā, pagatavot kaut ko, jā, ļoti labi, jā. Ēdienu pagatavot, nezinu, vēl kaut ko citu, nezinu, putnu būrīti uztaisīt pavasarī, nezinu, vēl kaut kādas lietas, kas ir, kā saremontēt kaut ko iespējams, jā. Vēl kaut ko? Ieteikums, atsauksmes, jā. Atsauksmes par ko? Ieteikums par ko? Sakiet skaļāk droši. Jā, make-ups ļoti, ļoti populāri, ja kā pareiz kaut ko lietot, kā, kas ir labs tur ārā, kas ir tendence, kas ir modē. Ja? Un visticamāk, ja mēs šādu veidu padomus meklējam, tad būs tur tā, ka jā, tas ir viena cilvēka viedoklis, iespējams, mēs pamēģināsim, secināsim kaut kādas muļķības, viņam patika tas, viņam sanāca tas, man gan šitā nesanāk, ja? Noteikti esat redzējuši sociālos medijos, arī ir rekur kūciņa, kāda viņai jāizskatās, un tad blakus ir mana galīga ķep-ķep kūka, kāda viņa īstenībā ir sanākusi. Ja? Bet katrā gadījumā nekas droši vien liela nelaime necelsies no tā, ja mēs pamēģināsim, mums nepatika, nesanāca, izrādījās, ka tam cilvēkam ir savādāks viedoklis nekā man, ejam tālāk. Ja? Stils un mode, ēst gatavošana, hobiji dažādi. Kas varētu būt varbūt ar tādiem veselības jautājumiem vai attiecību jautājumiem? Tur ir kaut kādi riski, ja mēs par to sākam meklēt padomus internetā? Tieši TikTok varbūt formātā. Kādi ir riski? Ko mēs tur varam atrast vai ko mēs tur nevaram atrast? Sakiet skaļāk? Nevar atrast, jā. Kas varētu būt, cik garš ir TikTok video, cik sekundes? 15 sekundes, arī vairāk varas mēs arī neskatāmies, mēs slēdzam kaut ko projām tālāk, ja pat viņš ir garāks, jo reizēm var būt dažādi video arī garāki, bet kā jums liekas, cik daudz var izstāstīt tās 15 sekundēs par kaut kādu nopietnu veselības problēmu, piemēram? Šausmīgi maz, vai ne? Līdz ar ko tas formāts pats jau neļauj. Pat ja saturs ir patiess, viņš ir ļoti maziņš, ļoti pavirsu, ļoti pieskaroties tikai dažām lietām. Ja. Par ko ārsti tagad ir uztraukušies, un tas ir vairāk stāsts ne tikai par Latviju, bet par pasauli kopumā, ka kopumā TikTokā meklēt informāciju 67 miljārdus reižu, tad, kad tika šī prezentācija gatavota pirms pusgadu, par mentālo veselību. Respektīvi, jauni cilvēki ļoti daudz meklē informāciju tieši TikTokā ar šādu te saturu. Un tieši arī tur ir piemēri dažādi statistikā par to, kur ir, nu, teiksim, par kaut kādām konkrētām diagnozēm, cik daudz kas meklē. Ja? Mēs noteikti arī esam dzirdējuši, nezinu, to depresija vai uzmanību deficīta sindroms, vēl kaut kādas lietas, kā nu viņas saucās. Un ir baigi forši, jo tad, kad es biju jūsu vecumā, man īsti nebija, kur sameklēt informāciju. Man bija vai nu jāprasa mammai, ko nevienmēr gribējās darīt, vai tētim, vai arī jāiet pie ārsta. Ja? Un tajā laikā bija ļoti liela stigma, ko tad es iešu tagad, nezinu, uz psihoneiroloģisko slimnīcu. Es neesmu traks, vai ne? Nu, lūk, mūsdienās mums ir ļoti forši, ka mums ir daudz šie te avoti, cilvēki runā par šīm lietām daudz brīvāk, bet vienlaikus ir lielais jautājums, kas no tās visas informācijas ir patiesa. Un tie riski, vai arī varbūt tās labās lietas. Tātad, kas ir šie plusi, ja mēs varam samazināt šo te stigmu, mēs varam brīvāk par to runāt, mēs arī varam saņemt kādu noderīgu padomu. Jo viens ir tas, ka es domāju, kā man tagad būtu jārīkojas, bet otrs ir tas, ka man savu vecumu vienaudzis puisis vai meitene izstāsta, reku, man arī tāpat tās bija, un es darīju to un to, un es aicinu tev arī tā darīt. Ja. Tātad, ir kaut kāda pozitīva atbalstoša virtuālā kopiena iespējama, kur par šīm lietām cilvēki atklāt var dalīties un arī saņemt labus padomus. Bet no otras puses, kas varētu būt šie riski? Viens mēs noskaidrojām, jā, ir vienkārši īsts formāts, droši vien nebūs daudz padziļināts informācijas. Kas vēl? Katram gadījums ir savādāks, tieši tā, un arī, ja jūs tā padomāt, iedomājat, cik gadus cilvēki mācās, lai kļūtu par ārstiem? Ir kādam idejas? 6, jā.
Nu redz, un tagad iedomājieties, mums ir ārsts, kuram ir 6 gadi jāmācās un jāpraktizējās, un tad mums ir viens tiktokers, influenceris, kuram ir vienkārši pašam kaut kas gadījies, un viņam liekas, ka viņš ir visu lietu mērs. Ja? Tātad visticamāk, tur ir diezgan liela riski, ka iespējams, mēs jau nezinām, vai tas cilvēks, teiksim, vai viņam tāda diagnoze tiešām ir, vai viņš varbūt mums to stāsta, lai iztaisītos nozīmīgāks, ja mēs nevaram tādas lietas pārbaudīt. Un tad sanāk tā, ka mēs gribētu labāk ticēt vienaudzim, bet mēs ļoti bieži aizmirstam, ka vienaudzim jau nav tās zināšanas padziļinātās, ka beigu galā tas gala lēmums ir nevis manam draugam vai draudzinē par to, kas ar mani notiek. Bet es vispirms droši vien griežos pie vecākiem, bet ja man tiešām ir nopietna problēma, es meklēju to palīdzību pie ārsta. Un ārstiem šobrīd ir diezgan interesanta situācija, jo viņiem atnāk jauni cilvēki, kuri saka, man ir tas, nezinu, depresīvā kaut kas. Un ārsti pārbauda un saka, nē, tev nav. un jaunieci saka, nē, man ir. Jā, tāpēc, ka mēs esam tik ļoti daudz nu, tā kā, saklausījušies šīs lietas, ka mēs īsti vairs neticam. Jā. Tātad bieži vien, un tas attiecās ne tikai uz TikToku, bet uz visādākiem sociālajiem mēdījiem, vienalga, ko jūs patērējat. Jā, ka tātad, tāpēc, ka tas formāts neļauj padziļinātu informāciju, jo mēs paši zinām, ka mums nav uzmanība tik noturīga, lai mēs varētu visu pievērst uzmanību. Jā. Tātad pārlieku vienkārši informāciju, pārlieku varbūt neprecīza, nepārbaudīta, baudāma, ļoti daudz arī dažādi diagnostikas testi ir, nu, priekš joka, ja, uzdev 3 jautājumus, savācām, nezinu, cik tur punktus, nu, un tad man ir tas, vai man ir šis, vai vēl kaut kas, ja. Ārsti, kas strādā ar profesionāliem testiem, tie ir vairāk stundu garumā, un viņi satur vairākus simtus jautājumus, viņi nekad nebūs tiešsaistē pieejami, jo viņus arī šos rezultātus ir jāmāk interpretēt. Tā kā attiecīgi ar šiem īsajiem testiņiem, nu, tas tā darīšana ir līdzīga, kā tas būtu piemēram, ja jūs, nezinu, horoskopus lasītu. Ja? Ir jau forši pasmieties, bet nopietni tas nav. Un vēl tāpēc, ka mēs sākam patērēt, un mēs zinām, kā strādā algoritms. Ja? Lietas, kuras mēs esam skatījuši, lietas, kas mums ir patikušas, kur mēs esam likuši sirsniņus vai laikus, vai kas nu kuram ir, ja? No šiem platformām. Algoritms mums sāk to pastiprināt, piedāvāt. Jo tas ir tas, kā tā matemātika strādā aizmugurē. Tas ir tas, kāpēc ar matemātiku jāmācās, ja? Jo algoritms nav cilvēks ar prātu. Algoritms ir matemātiska formula, kas piedāvā atbilstoši tam, ko jūs iepriekš esat izdarījuši automātiski. Piedāvājums vēl un vēl tādu pašu saturu. Ja? Un šeit ir tātad svarīgi, ka ja mēs esam salaikojuši visādākas tādas, nu, piemēram, ar veselības problēmām saistītas lietas, tad mums arī visu laiku tas saturs nāk virsū. Un viņš nāk virsū vienu dienu, otru dienu, trešo dienu, un ceturtā dienā mums sāk likties, ka mums ar kaut kas nav kārtībā. Ja te ir tas mediju efekts, ka jo vairāk mēs kaut ko sastopam, jo vairāk atkārto, jo vairāk mēs tam sākam ticēt. Tas ir tas arī kā reklāma. Strādā. Tāpēc jūs esat droši vien arī nu, pamanījuši, ja, ka ir kaut kāda reklāmas kampaņa un ir mums reklāmas video un tur visu laiku kaut ko mums atkārto, kaut kādas 3 frāzes, visu laiku iet uz riņķi un mēs varētu domāt, nu, kas mēs domājam, mēs taču pirmo reizi sapratām. Bet tas ir tas, kā mūsu prātu var ietekmēt. Ja. Tad, jo vairāk mēs dzirdam, un šeit ir tas līdzīgs efekts tikai, kur ir atšķirība, mēs paši esam parūpējušies, lai mēs to informāciju saņemtu, jo mēs jau sākām skatīties. Nebija jau tā, ka mums sociālais mēdījis noķēra un nelaida vaļā un piespēja. Ja mēs sākām skatīties, mēs saspiedām pogas, algoritms atpazina, ka tās ir mūsu intereses, un viņš vienkārši sāk mums piegādāt. Ja? Tā kā, ja kāds jautā, atkal, ļoti labi, ka piegādā, ja mēs meklējam informāciju, kas mums tiešām ir vajadzīga. Bet, ja ir stāsts, piemēram, par tām pašām mentālās veselības lietām, tad par šo te uzmanības deficīta sindroma, kas ir viena no tām populārākajiem atslēgas vārdiem, ko šobrīd skatu un meklē, vairāk kā puse ir nepatiesa informācija. Ja? Un tas ir saistīts ne vienmēr ar to, ka kāds speciāli to grib, bet kāds nav sapratis, kādi šie cilvēki, kas to ir veidojuši, nav sapratuši līdz galam, vai vienkārši tāpēc, ka tas ir ļoti vienkāršot, bet respektīvi, tas ir tas risks. Ja? Ja mums nav pamata zināšana, kas tas tāds ir, un mēs paļaujamies tikai uz, piemēram, šī gadījumā TikTok, tad mēs atrodam, ka patiesībā puse tur ir nepatiesības. Tā,
Šis ir viens interesants piemērs, mēs tagad noskatīsimies. Tas ir viens arī no piemēriem, kā tad runā, ja, tas ir tas pats ADHD, tas ir tas uzmanības deficīta sindroms, un te mums ir viena dāma, kas mēģina skaidrot, kas tur īsti ar viņu ir. Es tagad palaidīšu to video, paskatieties, padomājiet, ko jūs tur pamanat, kas tur notiek, un varbūt kas ar to visu ir problēma. Nu, ko mēs pamanījām? Kas bija tās pazīmes, ko tur nosauca? Jo viņi sauc kaut kādas pazīmes, ja tur tekstā ir. Pamanījāt tu kaut kādas sakas? Kas tur bija? Impulsīvi piepirkumi. Paceļam rokas, kurš nekad nav impulsīvi iepircies. Ir tādi cilvēki mums. Kas tur vēl bija? Tur vēl bija, kad es piepirku pumpu šeit kaut kaut kas eju. Es arī šodien no rīta spiedu pumpu. Kurš vēl spiedu pumpu? Pēc poguļa. Labi, kas tur vēl bija? Kad kāds runā un... Pārtrauc, jā. Vai nerunā pa virsu, ja? Man arī visu laiku tā gadās. Pasniedzējiem vispār ļoti daudz tā gadās. Ja? Vai tas nozīmē, ka mums... Principā tās visas lietas, ko viņi nosauc, mēs visi kaut kādos brīžos to esam darījuši. Ja? Bet šeit viņas ir salikts buķetē un iepakots rekur diagnoze. Ja? Tas ir tas piemērs, ka kā ļoti vienkāršas lietas, ja mēs nedomājam. Jo mēs katrs, teiksim, ja mēs neatkāptos vienu solītu apakaļ un nepadomātu, kas ir tas, ko mēs nu patās redzējām, mēs varētu katrs savā uzvedībā šādas lietas atrast. Dažas varbūt vakardien, dažas šorīt no rīta pie spoguļa, dažas pagājušā nedēļā. Ha. Vai jūs pamanījāt, kas tur vēl beigās notika? Tā bija reklāma. Un tā reklāma bija kam? Priekš tā kā... Kaut kāds zāles tur bija? Jā. Tur bija nootropiskas zāles, kas principā bez ārsta recepts būtu aizliedzams. Viņas nevar tā. Nu, tas ir ļoti dīvains bizness. Ja? Jo nootropiskie preparāti ietekmē... Ja tās ir zāles, kas ārstē šīs slimības, viņas vienmēr būs ārsta izrakstītas. Mēs nevaram viņas tā vienkārši... Ā, re, kur šitais ir labi, šis mums palīdzēs. Ja? Tātad kaut kas tur notiek. Un vēl tas ir paņēmiens, tā lieta, ko viņu reklamē, ir pašās beigās un ļoti mazu laiku. Kāpēc? Lai mēs skatītos vēl vienreiz. Jo mēs varbūt līdz galam tagad nepamanījām. Daži no jums pamanīja, tur kaut kā dēļa. Kā viņš sauc, kāpēc viņa. Ja? Ko mēs darām, mēs spiežam atkal. Tiklīdz kā mēs spiežam atkal, šis video aiziet popularitātes ziņā uz augšu. Un tas būs tas video, ko vairāk cilvēki dabūs redzēt. Tas ir tas veids, kā strādā algoritms. Un tas ir tas paņēmiens, ko ļoti daudz izmanto, lai panāktu, ka jūs vairāk nospiežat. Vienkārši pašās beigās ir ielikta galvenā informācija, viņi ir ielikta šausmīgi īsti nekonkrēti, un jums ir jāspiež vēl divas reizes vai trīs reizes, lai saprastu, kas tur beigās ir. Šīnī gadījumā tās ir arī kaitīga informācija, bet kā paņēmiens, lai kaut ko padarītu populāru, jo pēc tam algoritms redzēs, aha, šito te video visi spiež vairākas reizes, tātad tas ir populārs, mēs viņu liekam augšā. Ja? Un tas ir tā, ka mēs secinājam šajā visā ir tāds, ka tas, kas ir populārs, nevienmēr ir labākais. Jo tas, kas ir populārs, viņā visticamāk ļoti labi ir izmantot tie paņēmieni, kas patīk algoritmam, lai viņš automātiski to video uzliktu augšgalā un viņu skatītos vairāk cilvēku. Kas vēl tad, kā tad īsti algoritms darbojās TikTok gadījumā? Ja? Tātad... Mēs skatāmies, vai algoritms skatās, ja, uz to, vai jūs miedarbojaties, vai jūs pārsūtat, vai jūs spiežat, ka jums viņš ir favorīts, kam jūs tieši sekojat, ja, no tās visas kombinācijas kopā viņš uztājas rekomendācijas tieši priekš jums, kas jums varētu patikt. Ja. Tāpatās, vai tur ir pāraksti, vai tur ir ar skaņu šis video, vai tur ir tēma, tur ir pievienoti. Atkal tas viss ir, teiksim, tie cilvēki, kas gatavo šo saturu un domā, kā viņu padarīt maksimāli populāru, viņiem ir jābūt ļoti lieliem speciālistiem šajā digitālajā mārketingā un jāzina. Un tas ir tas, ko cilvēki arī ļoti labi pārzina. Katrā no sociālajiem medijiem šīs te gribēs, nu, tur atšķirās mazliet tie veidi. Bet tā doma ir tāda, ka mums ir lietas, kuras pievienojot šim te video vai formātam vai ievērojot, viņš aizies, nu, tā kā populārāks.
Tad mums ir arī algoritms skatās, kādās valodās mēs patērējam, no kuras valsts mēs skatāmies, arī kas tā ir pa mūsu ierīci, no kuras mēs skatāmies. Un arī šis engagements, ja, iesaista, vai mēs šo video skatāmies vairākas reizes pēc kārtas, un tas noteikti notiek ar šiem īsajiem video, kur varbūt arī līdz galam nav saprotams, kas ir beigās piedāvāts, un tie būs tie, kas būs reitinga augšā, un tie būs tie, tātad visi, kas ir 15 sekundes, visi, kurus cilvēki ir skatījušies vairākas reizes, viņi vienmēr būs populārāki nekā, piemēram, varbūt ļoti vērtīgs saturs, kurš ir sarežģītāks, kurš ir garāks, kurus cilvēki varbūt tā nepārsūta. Un nelaiko. Kāds tad ir sausais atlikums? Ja ir runa par veselības jautājumiem, šī gadījumā varbūt par mentālo veselību, tad ir kaut kādas lietas, ko mēs noteikti varam sasniegt un izmantot, ja mēs gribam saprast, vai es esmu vienīgais tāds, vai vēl kādam citam tā ir gadījies, noteikti mēs varam to atrast. Mēs arī varam saprast, ka re, kā cilvēki brīvi par to runā, tātad man arī nav jākaunās, un es arī varu droši meklēt šo palīdzību, jā. Bet tajā brīdī, ja mēs sākam domāt, kad tas cilvēks, kas ir otrā pusē šai kamerai, varētu būt aizvietotājs ārstam vai palīdzības meklēšanai pie vecākiem, tas tad jau ir problemātiski, un tur ir tie riski, kas saistīti par to, ka mēs tiešām nezinām, cik lielā daļā šī informācija ir patiesa, un jebkurā gadījumā labāko risinājumu man piedāvās ārsts. Nākamais temats – slavenības un dezinformācija. Kas ir šis pa jaunēklu, ko mēs redzam ekrānā? Kādam ir idejas? Michael Jacksons jaunībā, jā. Un tas ir viens piemērs tam, kā savulaik viņam bija šī tāda slimība, kas saucās vitiligo, balti pleķa zādas. Ja? Un viņi ir tā kā autoimona saslimšana, ja es pareizi atceros. Un jebkurā gadījumā tas, kas šeit tika darīts, Un to var arī pārbaudīt, tur X lietotāji jau bija savulaik atkoduši, ka tā slimība ir pārspīlēta. Respektīvi, jā, tas ir Michael Jacksons, bet ir uztaisīts tā, ka viņa šī situācija ir nopietnāka nekā viņa ir bijusi. Jā. Un to mēs, tāds parastais lietotājs, mēs no malas tā nevaram pateikt, vai tur ir Photoshops vai kāda cita programma palīdzējusi. Bet tas tā ir. Latvijā kaut kādu brīdi atpakaļ mums bija stāsts par, kāds zin, kas tur vidū, kas šitā pa galvu, kuram žurnālistam viņa pieder? Skolotāji var palīdzēt. Domburs, tas ir žurnālists Domburs. Un Domburs ir slavens ar to, ka viņš ir tāds ļoti, ne visiem pa prātam runājoši, ja, jo žurnālistam tādam arī nav jābūt. Un Domburs ļoti izaicina un kritizē un jautā un dzer stūrī savus raidījumu dalībniekus, lai viņi nevis runātu pareizes lietas, bet lai atklātu šo te patiesību. Nu, noteikti nav tā, ka viņš daudziem patiktu, ja, tās īpašības pēc. Un šeit ir tāds piemērs, kur arī kādu brīdi atpakaļ sociālos medijos it kā parādās Domburs, kur ir aizturējuši vīri Melnā, ir paraksts, man ir kauns par to, ko izdarīju. Kur ir problēma? Problēma ir tāda, ka no Domburs šajā bildē ir tikai galva. Ja, viņa ir piemontēta pie kaut kādas citas bildes ķermeņa. Kāds ir šāds materiāla mēķis? Ko cilvēki, kas kaut ko tādu ražo, varētu gribēt panākt? Varbūt, lai tā kā tam Domburam būtu ienaidnieki, nu, kad lai domā, ka viņš ir cietumā? Jā, viņa reputāciju droši vien graut. Varbūt, lai mēs domājam, ka Domburs ir nelietas, jā. Bet ko mēs daram kā tāds lietotājs, tad, kad mēs kaut ko šitādu paļaujam? Nu, mēs gribam noklikšķināt. Un te ir tas interesantais variants, ka ja mēs klikšķināsim, mūs izvadīs visticamāk ārā uz kaut kādu mājaslapu, kura iegūst labākā gadījumā, viņa vienkārši iegūst reitingu, no kā var pelnīt no reklāmām. Sliktākā gadījumā mēs dabūsim kaut kādu datoru vīrusu, un mūsu datoram pēc laika būs kaput. Ja? Tātad tas nav tikai tāpēc, lai, teiksim, Domburšanī brīdī grautu. Tas, vai mēs izlemsim uzklikšķināt vai pārsūtīt, tas kaut kādā mērā atsauksies
var atsaukties arī uz mums. Ja? Tātad mēs arī vēlāk parunāsim nedaudz par to. Šeit ir tāda pati līdzīga situācija bijusi savulaik arī ar igauņu žurnālistu. Žurnālistus un vispār slavenības izvēlās ļoti bieži arī tāpēc, ka, protams, internets jau ir pilns ar materiāliem par viņu. Ja kāds grib salikt kopā kaut kādu kombināciju, tad viņam nav problēmas atrast vai šo cilvēku fotogrāfijas vai viņu video. Tādā ziņā, principā, jebkurš, ja mēs kādreiz arī esam ļoti publiskā profesijā, nonāksim un par mums būs daudz, nezinu, ziņu materiālu, tad mums teorētiski šādi te riski draudi. Ja? Ko mēs varam darīt? Kā mēs varam pamanīt? Tātad, ja tas būtu īsts ziņu materiāls, tas virsraksts būtu savādāks. Viņš neatstātu mūsu neziņā, ja? Jo, ja mēs atceramies, tur bija apmēram, tā visa virsraksta būtība šī gadījumā bija, lai mēs noklikšķinām. Bet labas žurnālistikas paraugs tomēr ir, kad virsrakstā ir pateikt galvenā lieta. Ja? Tātad, nezinu, piemēram, šī gadījumā, ja tas materiāls būtu īsts, tad tur būtu rakstīts, nezinu, tāds un tāds žurnālists ir aizturēts saistībā ar tādu un tādu izmeklēšanu. Ja? Ja šīs informācijas ziņa virsrakstā nav, visticamāk mums ir darīšana ar kaut ko, kas ir taisīts speciāli, lai mēs uzklikšķinātu. Tāda, jā, un, protams, galvenais, kas jums jāatcerās, ka šis saites nereti tiešām var arī saturēt kaut kādu ļauno programmu, kas var kaut ko sliktu izdarīt jūsu datoram. Tāpēc nevajag klikšķināt. Te ir vēl dažādas lietas, bet noteikti arī esat redzējuši, kad kaut kur mēs varam redzēt, teiksim, nezinu, uzturbagātinātāju reklāmas, kur arī visādas muļķības tiek it kā stāstītas no sabiedrībā zināmu cilvēku. Un tātad atceramies, ka nav, ja ir runa par mūsu veselību, nav brīnuma līdzekļa, kas mums ļaus, līdzīgi kā nav brīnuma līdzekļa, kas mums ļaus sākt runāt svešvalodā 2 vai 3 dienu laikā, tā arī nav tīri fiziski iespējams brīnuma līdzeklis, kas mums nesportojot un nepareizi un pareizi, bez pareizes sēšanas ļaus kaut kādā veidā, nezinu, iegūt muskuļus, zaudēt lieko svaru un tā tālāk. Ja. Tāpatās arī viss tas pats par finanšu lietām, par visādākām aicinājumiem ieguldīt naudu. Ja. Ir skaidrs, ka pa brīvu ir tikai kas? Sirs peļus lazdā. Ja? Ja mums kaut ko sasola ar ļoti lieliskiem rezultātiem, visticamāk tā nav taisnība. Tātad, ko darām? Nevis klikšķinam, bet elpojam dziļi un skaitam līdz 10. Ja? Latviešiem bija tas sakām vārds. Cik reiz bija jānomēra pirms nogriež? 7. Ja? Tātad, nevis pārsūtam, bet elpojam un padomājam, kas tas tāds īsti ir. Paskatāmies, vai mēs zinām avotu. Tam Dombura video avots bija kaut kāds, nezinu, itāļu vārds, ja, profils ar itāļu vīriešu vārdu, kur nu, ir pilnīgi skaidrs, ka nu, mēs nezinām, tā ir kaut kāda privāta persona, pat ja tas saturs ir īsts. Neusticamies skaļiem virsrakstiem, tādiem, kas mums liek kaut kā justies. Ja mēs izlasam kaut ko un tas mums baida vai dusmo, tā nebūs laba žurnālistika. Ja? Tā ir vai nu dzeltenā žurnālistika labākajā gadījumā izklaide, bet visticamāk tā ir arī klikšķu medniecība. Šim mēs lekstam pāri mazliet, bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam arī palīdzēt katrai no šīm sociālo mediju vietnēm, ir veids, kā mēs varam ziņot par saturu, kas ir problemātisks. Un tas ir arī tas, ko es parasti daru, ja es saprotu, ka tur ir kaut kāda nesancerināta reklāma, vai tur ir kaut kāda, nezinu, tur uzmācās cilvēki, mēģina iepazīties, kaut gan es neesmu neko tādu gribējusi, vai ja es redzu, kad ir kaut kāda nepatiesa informācija, es viņu nepārsūtu, es par viņu nešausminos. Es vienkārši uzklikšķinu tajā stūrītī, kur tas ir iespējams, un noziņoju šeit platformai, ka tas saturs ir, nezinu, viltus saturs un tā tālāk. Ja, jo arī tāpatās, kā algoritms mums piedāvā šo saturu, tāpatās algoritms arī pamanīs, ja mēs vairāk cilvēki būsim pateikuši, ka tas nav labs saturs, tas piespiedīs arī platformas pārbaudīt, kas tur īsti beigās ir, un kaut kādā brīdī to saturu arī izņemt ārā.
Ja mēs gribam tiešām ar to padalīties, tāpēc, ka tas saturs ir ļoti, nezinu, kaut kādā veidā smieklīgs vai interesants, mums nav jāpārsūta. Mēs varam vienkārši parādīt savam draugam no savas ierīces un likties mierā. Ja? Jo vairāk mēs pārsūtam, jo mēs vairāk ģenerējam šo te nevajadzīgo uzmanību šim te sliktajam saturam. Un mums arī jāatcerās, varbūt, ka mēs bijām tas cilvēks, kas pamanīja, ka tas saturs slikts. Bet te pašā laikā kāds cits pa vidu, nepamanīs un noticēs un varbūt rīkosies tā, kā tas saturs dar. Tā kā mūsu pašu atbildība arī ir patiesībā pasargāt citus. Jā, mēs varbūt pats esam tas gudrais, kas pamanīja, bet tad mums nevajag izplatīt tālāk, lai mēģinātu kādu citu vēl tajā visā savāģot. Nu, lūk, un tad mēs esam pie bildes nonākuši, pie vairāk vizuālajām bildēm. Kā jums liekas, kas ir šis pa kungu? Tas ir arī pietiekami. Tas ir pāvests un tas ir arī savulaik samontēta bilde ar pāvestu. Paskatāmies uz šo, kā jums šķiet, vai šī bilde ir īsta fotogrāfija, vai viņu ir radījis mākslīgais intelekts? Mākslīgais intelekts, ja tur roka nav tie vienai. Tur nav roka, un tad ir ļoti daudz roku, un tad dažreiz rokām ir bišku pa daudz pirkstu. Un principā, tas viens, kā mēs to varam pateikt, ir tātad bildes priekšplānā. Viss varbūt arī ir daudz maz labi. Te ir kaut kāda aizdomīga roka, kurai nav ķermeņa. Un jo vairāk uz fonu, jo mēs vairāk redzam, ka tur kaut kas nav kārtībā. Ja mēs redzam kaut kādas ļoti izplūdušas fotogrāfijas, mēs redzam... Jo, protams, arī tad, kad fotogrāfē, kad iestāda asumi, ja, tad būs tā, ka priekšējās lietas būs asākas un tālāk redzamās lietas būs miglā. Bet mēs redzam, ka šeit tā migla nav arī konsekventa, ka šis stūrs ir galīgā miglā, savukārt tur ir kaut kas mazliet skaidrāks. Ok, labi, šeit mēs tā kā saprotam, ka nu nav tam mākslīgam intelektam vēl diezgan labi sanācis. Tālāk jau ir interesantāk. Kura no šīm fotogrāfijām jūsuprāt ir mākslīgā intelekta ģenerēta? Tur ir divas īstas un viena mākslīga. Kurš saka, ka pirmā ir mākslīgais intelekts? Ok, pirmā. Kurš saka, ka otrā ir mākslīgais intelekts? Ok. Un kurš saka, ka trešā? Domas dalās, bet vairākums balsoja pa otro. Izrādās, ka pirmā. Kā mēs varētu pateikt, kas šeit nav kārtībā? Tas acis. Aha, kas ir acīm? Sarkans. Viņām visām tur bija diezgan sarkanbrūns tās acis. Jā, bet parasti mākslīgais intelekts viņš uztaisīt pēc iespējas realistiskāk. Un tā otrā izskatījās tā kā zīmējums. Aha. Es domāju, netaisīt. Jā. Īstā atbilde, un tas ir arī tas, uz ko jāskatās, zīmēšanā, gleznošanā, gaisma kā krīta. Pastāmies, kur acīs gaisma atspīda. Viņa nav tajā vietā, kur normālos apstākļos, ja dzīvniekam vai arī, ja cilvēkam acīs krīt gaisma, kā viņa reflektē. Ja? Aizējot apakaļ uz šitiem citiem, redzat, viņiem ir punktiņi pa vidu balti, te varbūt sliktāk redz, ja? Bet... Un principā tā atbilde slēpjās, ka šādā te veidā gaisma acīs neatspīd, bet tā ir ļoti maza nianse, vai ne? Un ir baigi jāzina kaut kas par to, kā gaisma reflektē. Nu, lūk, un tas ir arī tas, ko mākslīgais intelekts līdz šim īsti attēlu veidošanas ziņā vēl nav izkodis līdz galam, ja? Mums tiešām ir stāsts par to, ja mēs labi zinām par šīm te perspektīvām, ja mēs labi zinām, kā krīt gaisma, kur viņa reflektē, kā viņa var reflektēt, tad mēs arī varam pateikt atšķirību. Ja? Ko tas mums pasaka? Jāmācās gleznot patiesībā, lai saprastu šīs te lietas. Māksla jāmācās, jā? Ja? Aha! Kā jums liekas, kas ir ar šo puisi? Vai puisis ir īsts vai mākslīgs? Mākslīgs. Tagad jūs visi esat satrenēti, vai ne? Kaut kas te ir par to mākslīgo. Bet kas varētu mums palīdzēt saprast, ka tā bilde ir mākslīga? Viņam perfekta seisāda. Perfekta seisāda. Ļoti labi, patiesībā. Mēs noteikti arī ļoti labi atpazīstam filtrus, vai ne? Kāds ir licis savai selfie bildē filtru? Mēs taču zinām, vai ne, kā izskatās, ka tur viss tāds, ja?
tas ir, ja kaut kas ir pārāk perfekts, tur kaut kas nav tīrs. Tie, kas šo bildi analizēja, viņi teica, ka jāpievērš ir uzmanība, un te varbūt sliktāk redz, bet ķēdītē ir pārāvumi. Bet šeit esot kaut kas ar šo līniju, izplūdus šo, kas liek domāt, jo redz, viss šīs te rajons ir asuma ziņā vienāds, bet šeit pēkšņi kaut kas ir izplūdis, un vēl kaut kas arī par deguna galu, ko es nespēju ieraudzīt patiesībā. Ja? Tā kā, kas vēl ir interesanti, bija zinātnieka eksperiments. Latvijas universitātē, ja nemaldos, tur nebija varbūt liela tā izlase, ļoti izdarīt ļoti vispārīgus secinājumus, bet tas viens bija, nu, Tinderī kā iepazīšanās portālā, ja? Patīk mums bilde, svaipojam pa labu, nepatīk, svaipojam pa kreisi. Un vienkārši ielika īstu cilvēku bildes un mākslīgā intelekta radītas bildes. Un secinājums bija tāds, ka pietiekami daudz mākslīgā intelekta bildžu arī saņēma šo te patīk. Nu, viņš svepoja pa labi, ja, tā kā nav tā, ka mēs mākam atšķirt un nav tā arī, ka mums nepatiktu šī attēle, ja, tā kā ko mēs no tā varam secināt, ja jūs iepazīstaties tiešsaistē, maksimāli ātri ejiet un apskatiet šo cilvēku klātienē. Jūs nekad nezināt, kas aiz tā slēpjās. Šeit bija no prestīža fotokonkursa uzvarētājs savulaik diskvalificēts, jo izrādījās, ka fotogrāfija, kas bija uzvarējusi, bija mākslīgā intelekta radīta. Ja, tad mēs patiesībā arī tīri profesionāli, cilvēki, kas to vien dara, kas par to zina un mācās un analizē un paši rada šāds materiāls, arī viņi nevar līdz galam atšķirt. Ja? Un šobrīd arī ir ļoti interesanti, nu, tāda attīstība par to, jo ir skaidrs, ka mēs nevaram aizliegt mākslīgo intelektu, mēs nevaram galīgi ierobežot. Kā, un arī mākslas cilvēki tagad daudz domā un runā par to, kā mainīsies, piemēram, autortiesības. Jo mākslīgais intelekts var ļoti ātri atrast un salikt kopā visneiedomājamākās kombinācijas no visiem tiem mākslas saturiem, arī kas tur ārā internetā ir. Ja. Un principā, ja es esmu radījis caur šo mākslīgo intelektu, rakstot promptus un ģenerējot un pielāgojot un meklējot. Ja es esmu radījis mākslu, tad nu, tur ir kaut kāda daļa manas kā promptu rakstītāja prasmes arī. Vai ne? Tā kā tas paliek aizvien interesantāk un noteikti cilvēks saka, ka būs varbūt tāds, nu, divu veidu tā attīstība, ka līdzīgi kā mums ir tagad ar slow food, ja, ka mēs ejam atpakaļ uz lēnu ēšanu, uz mājā gatavošanu, uz tādiem dzīves stiliem, kas varbūt ir tuvāki dabai, ja, tā arī ar mākslīgo intelektu savulaik iespējams varētu būt tā, ka būs tas attīstības virziens, kas dzīs uz priekšu un meklēs veidus, kā mēs varam palīdzēt tam nākt talkām un darīt tās lietas, kas mums pašiem tik ātri nepanāk, nesanāk un neizdodas, bet savukārt tas nenozīmē, ka īstam māksliniekam vairs nebūs ko darīt, jo tāpatās būs cilvēki, kas novērtēs tādu autentisku saturu, kas ir radīts nevis ar tehnoloģiju palīdzību, bet tieši ar cilvēku rokām. Ja. Nu tā, bet lielais secinājums šajā visā ir tāds, ka jā, mēs nevaram īsti vairs teikt, ja savulaik un arī šobrīd patiesībā cilvēki visvairāk tic tām lietām, ko viņi ir varējuši gan dzirdēt, gan redzēt. Tas ir tas, ka pēc video saturam cilvēki tic visvairāk, ka tur ir skaņa un tur ir bilde. Savulaik, tad, kad bija vēl tradicionālie mediji un nebija varbūt sociālo mediju tik daudz, cilvēki visvairāk ticē tieši televīzijai. Tas, ko teica televīzijā, ja jūs paprasītu saviem vecvecākiem, viņi teiktu, televīzijā ir taisnība. Ja? Tāpēc es varu redzēt, un ja es redzu, tad man rodās tāda sajūta, kad es tam varu ticēt, jo es taču redzēju pats savām acīm. Un te tagad ir ļoti interesanta lieta, jo ar mākslīgā intelekta ienākšanu mums ir īstenībā ļoti, ļoti jāuzmanās arī tam saredzamajam. Ja? Tas vairs, ka mēs kaut ko redzam medijos, mums nedod vēl garantiju, ka tā būs patiesība. Ja? Bet mēs esam nonākuši līdz uzdrošām beigām, un es esmu varbūt arī vienu otru sabiedējusi, bet mums droši vien jābeidzas uz kaut kādas pozitīvākas nots. Kādas jums ir, teiksim, nezinu, pārdomas vai veidi, kā jau jūs paši šobrīd lietojat kaut ko no mākslīgā intelekta? Jo patiesībā es pie jums arī šobrīd atbraucu ar vienu programmu. Tā programma saucās Veiz. Ja? Tur arī ir iekšā šī mācīšanās mākslīgais intelekts. Un patiesībā es domāju, ja
Ja es būtu mācījusies braukt ar mašīnu pirms 20 gadiem vai pirms 30 gadiem, es noteikti par Rīgu nebūtu sākusi braukt divu nedēļu laikā. Bet tāpēc, ka mums ir veids, un es paļaujos, un tā programma ir pietiekami laba, un viņa man var audioāli izstāstīt, man nav jānovērš acis no ceļa, es varu sākt tās lietas darīt neatkarīgi labāk, ātrāk, un man palīdz. Un ir pilnīgi skaidrs, ka arī mākslīgais intelekts mums būtu nevis jābaidās no viņa kā tāda, kas mums kaut ko slikti darīs, bet drīzāk gudri jāmācās, kā viņu izmantot, vai ne? Kaut kā tā. Trīs atslēgas vārdi, ko jūs atcerēsieties pēc šīs dienas, pēc šīs nodarbības? Kurš pirmais pasaka, tam vieglāk, jo pārējiem būs ilgāk jādomā. Galvenā atziņa. Sakiet skaļi. Viltus ziņas, jā, viltus ziņas nevajag pārsūtīt. Kas vēl? Mēdī pratība, jā. Un atceramies, ka pratīgs mēdī pratīgs cilvēks ir ne tikai tas, kas atpazīst kaut kādus sliktus saturus, bet tāds, kurš arī ļoti labi māk veidot pats savus saturus, un to darot viņš arī apzinās, ka viņam ir atbildība nedarīt muļķības, kas varētu būt kaitējošas citiem. Labi, trešais atslēgvārds. TikToks. Kas ir ar TikToku? Meklējam informāciju, meklējam tādu informāciju, kas mums fiks palīdz izdarīt lietas ātrāk, labāk, dresējam algoritmu. Ja? Atceramies, ka nav ļaunais TikToks. Mēs paši saviem pirkstiem viņu dresējam, un mēs varam norādīt, lai mums piegādā tādu informāciju, kāda mums der. Paldies!